Nakts tirdziņā pērkami vietējo ražotāju našķi, fotosesija ar balto trusi, ēst gatavošanas meistarklases un milzums daudz pozitīvu emociju. Tā varam raksturot pasākumu Madonas pusē, kur Bērzonas pagasta uzņēmēji apvienojot labās idejas radījuši jaunu un iespējams turpmāk ikgadēju pasākumu visai ģimenei – Baltā truša nakts. Kopumā šī ir tāda pilnīgi jauna ideja. Nakts tirdziņš nakts pasākums ārpus pilsētas, laukos, lauku teritorijā. Jo mēs ierasti zinām, ka mēs varam aiziet uz kafejnīcu pilsētas centrā, varbūt piektdienas vakarā, bet atnākt laukos, kādā lauku sētā uz mazu tādu saviesīgu ballīti, tas ir kaut kas jauns. Pasākuma iniciatori ir Latvijā atpazīstamā truša un Kamerūnas aitu audzētāja Dzintra Karavaičuka, kas ar ģimenes un pārējo pagastu uzņēmēju atbalstu gan ģenerējusi ideju, gan veiksmīgi realizējusi to. Gribās vienkārši savu pagastu iznest tautās. Mēs taču esam spējīgi, mēs varam, mēs mākam, mēs daudz ko, protam, arī kopā darīt un katrs atsevišķi. Un tas, kad šī te kopība ir ļoti svarīga, tas tā kā druscīti stimulu dod un drusku mūsu sabužina arī. Kā stāsta Dzintra, Bērzonas pagasta uzņēmēji prot savā starpā draudzēties, un šī nav pirmā reize, kad tapis kāds kopīgs pasākums. Taču nakts, kad uzmanības centrā ir baltie pūkainīši, tā gan ir pirmo reizi. Tas nerodas vienkārši vienam pašam, un viens arī nekad nevar neko tādu izdarīt. Ja blakus nav labu atsaucību kaimiņu, tad tu viens pats tev arī lekt, cik augstu vien gribi, tāpat neko nepagūsi. Tad Latvijā mums tās muzeja naktis, kas ir, un es domāju, ka šāda veida pasākums saimniecībā, es pat nezinu, vai ir tādā, tādā lauku saimniecībā. Paldies Dzintrai, paldies visai Dzintras kompānijai, visai ģimenītei, tas, es domāju, ka ļoti jauks pasākums. Kādreiz mums bija Bērzonas estrādē, bet tagad turpmāk laikam būšu šeit sveķos. Kā uzsver bērzaunieši, TD sveķi aleži ir nesuši pagasta vārdu tautās. Arī ar lielo lieldienu pasākumu, ka šogad nu jau 10. Reizi pulcējas svinēt gribētājus. Kā liecina apmeklētāju atsaucis, arī Baltā truša nakts ir izdevusies godam. Man ļoti patīk, ka tāda iespēja apskatīt trusīšus un sasaukt kopā cilvēkus uz šādu vietu. Diezgan jauk patīkam ir. Ir labas emocijas, bērniem ļoti patīk, pie mūzikas danco, ir labas lietas, kas redzamas dzīvnieki, ir arī labi tirdziņi, nu patīk katrā ziņā. Interesanti, tumsā mēģinām saskatīt dzīvniekus, bērniem interesē, grib paņemt rokās, paturēt, skreida pakaļ viņiem tur pirmi. Tāds kaut kas jauns nebijis tāds. Tāpēc arī atbraucām. Cilvēki bija pietiekami daudz, jāsaka, vairāk varbūt vietēji tomēr, bet starp tiem mēs arī sastapām un pastāstīgi cilvēki ierušies no Rīgas ir, no Limbežiem bija, tā kā speciāli braukuši bija šo pasākumu. Tātad informācija aizgāja. Šķiet lielāko interesi apmeklētājos radīja nevien tirdziņā pērkamais un degustējamais, bet tieši neierastā iespēja sadraudzēties ar trusi un uzzināt kādu no virtuves noslēpumiem. Mums darbojas arī skoliņa, kur mēs paši uzņēmēji, paši no savas produkcijas rādam, ko var ļoti ātri un garšīgi sagatavot. Ar interesi apmeklētāji vēroja, kā top slavenā tomātu zupa ar kazas sieru, trušagaļas pīrāgi un īpašie našķi no ābolu miltiem, ko kā savu firmas zīmi no jau labu laiku piedāvā saimniecībā izupes. Bioloģiskajā saimniecībā mēs esam, bet pārstrādā mēs neesam certificējušies. Pašlaik tikai audzējam bioloģiskos. Ābolīši pašiem savus burkāns, savus no cukurs vienīgi nav. Un pati gatavoju to visu. Šeit ir tiešām mūsu pagasta ārežotāji, plus vēl ir pieaicināti klāt tie, kā mums nav pagastā. Viss tas ir gan vēderpriekam, gan dvēselē, gan arī groziņam. Kā uzsver bērzaunieši, nakts tirdziņš pagastā izdevies, tādēļ jau šobrīd tiek kaltas nākamās idejas, kas tūs un tālus atkal savedīs sveķu pagalmā.